Sveiki, visiem! Vai God of War ir grāvējs? Es šajā spēlē es vienu brīdi aizrāvos un tev jau kļuva atkarīgs no tā, kas met vienkārši cīļu. Jā. Satvainojos. Šajā spēlē man... Es biju ļoti aizravējis, jā, metot cirvi. Es metu vienreiz, metu otrreiz, trešu reizi. Vienreiz imet ūdenī, es domāju, nu, kas notiks? Imet ūdenī, tad man pagaidīšu kādu laiku, nospiešu trīs stūri, pams, cirvis atnāk apakaļ. Tas liekas tikā savādi, bet tas ir forši to darīt, lai metu cirvi. Vai no kalna metu cirvi, vai metu cirvi uz kokā, vai metu cirvi nav, kur. Dažreiz pat mēģināju imest cirvi manam dēlam. Astros, kā viņi tur sauc. God of War kopumā nav slikta spēle, jā. Ja es taisītu spēļu apskatu, es pieļauju, ka es novērtētu uz 10 balnēm, jo man tevai viss likās gandrīz izcils. Nu, gandrīz. Piemēram, grafika. Jā, var just. Grafika PlayStation 4. Nevar just PlayStation 4 vēsmas, jā. Piemēram, spēlēšu PlayStation 5, es ilgi, ka šī nav spēle, kas ir, nu, PlayStation 5 spēle. Arī gameplays ir tieši tas, kas man patīk visvairāk. Tieši šī cīņa, kaušanās. Man neinteresē stāsts, jā, man neinteresē tās mīgas, kas man jārisina, man neinteresē tie dialogi, man neinteresē kaut kas man jāgai, kaut kur jāiet, kaut kas jāmeklē, man tas tā, dodē man cīņas jau, haidīsim cīnīties, vai ne? Un tiklīdz bija šī cīņa, nu ir tik patīkama, tik patīkama to darīt, tik patīkama cīnīties, ir tas izaicinājums. Un tā gandrījums sajūta, un tā baudi, tu dari to, kad notiek šī cīņa, ne? Ar to cīri tu cīnies un sit, un tad tu visādi paņēmieni. Nu, tu tiešām jūties kā dievs, un ne, kā varons, un tas šajā spēlē ļoti labi panāca. Es nezinu, kā, jo pats esmu pieķies, padomāju, kā, nu, piemēram, mēs salīdzam ar Demon's Souls. Tā arī ir, nu, ceļšķi atmosfēra ir ļoti baudāma. Bet cīņas ir arī patīkamas, bet viņas ir tādas nedaudz nomācošas, jā. Ir kā baudām, bet nomācošas, bet God of War visas cīņas ir sasodīt labas un patīkamas. Un ir sevišķi boss cīņas Valkyrie, jā. Kad tu uzvar kādu, liekas, ak, Dievs, man izdarīs kaut ko labu. Liekas, tu esi pasauli izglābs. Nu, tādas sajūtas pārņem, jā, cīņo, nu, būdams cīņā šajā spēlē. Ready yourself. Gameplays ļoti labs. Tas ir labākais, jā, šajā spēlē, labākais, kas man visvairāk gāja pie sirds. Vienīgā problēma, ko es gribētu izcelt, jā, kamēr muzikais pavadījums ir tev vai teicams, jā, gameplays ir šķietami, nu, meistardarbs, tuvu tam, jā, stāsts, sižets, narratīvs, jā, nu, narratīvs veido stāsts un sižets. Tas šajā spēlē ir, nu, lielākais trūkums. Es neteiktu, ka ideja ir slikta, jā, jo tas pats par sevi stāsts ir interesants un tikai vidusdaļā man spēle aizrāva. Jā, un man sāk rūpēt šis varons Kratos, ne, un es sāku viņam vairāk nu, saistīties. Bet problēma ir tāda, ka šķietami stāsts ir sadalīts tādās kā daļās, jā, daļās sadalīts. Un nav tas viens vesels kopums. What'd you say? I said nothing. Really? Okay. Rots iespējas pagaidu, kāpēc netika tas pastāstīts, jā, kadēj šķietam visi nevis saraustīti, bet man ir grūti paskatot, nu...
ja tas stāsts būtu kā viena vesela daļa, viņš iet plūstoši cauri, tad es domāju, ka būtu krietni labāk man to uztvert, un es varētu vairāk iedziļināties, jā. Jo kaut kā es palaugu vienbrīd vienaudzīgs, nu, man vairāk viņas ir process, nevis tas vēstījums. Un jā, spēju veidotāji var arī atrast veidu, jā, kā mēs šo stāstu varam vairāk savienot ar spēlētāju, jā. Jo nu rodas iespējas, jā, te ir stāsts, tas teiks stāsts, viņš ir interesants, dažreiz arī ievelk, bet trūk šis kopums, ka visi sapīts plūstoši kopā šīs daļas. Es zinu, ka es sarežģītu jucikli izsakos, bet tā es jutos, jā, kā šis stāsts ir strukturēts. Vai God of War ir grāvējs? Es nevarētu teikt gluži, ka tas ir grāvējs, ja, ka tā ir labākā spēle. Es to gluži nevarētu teikt, bet viena no labākajām noteikti. Un, ja God of War stāsts būtu kas līdzīgs The Last of Us Part 2, kas ir šis, man skatījumā, ir meistardarbs, struktūrēts, kā tas ir pasniedz, ja, ko cilvēki izjūta un kā tas ieraut tev un spēlē ar tām jūtām un ir tie brīži, ne, uz augšu, uz leju un tad visā citādi, hronoloģis, asinhronoloģis, un tas stāsts viņš ir, ja. Un ja God of War būtu kas līdzīgs, izdarīts, būs unikāls, inovatīvs, spēcīgāks, tas būtu kā saldējums ar zemeņu ievārījumu. Vai ar meleņu ievārījumu. Arī ļoti laba lieta. Un vai es šo spēli iesaku cilvēkiem, jā, uzspēlēt? Es būšu godīgs. Es pats nesprotu, Oskar, kur es biju šo laiku. 3 gadus. Man bija iespēja šo spēlē dabūt tiesa, bet vienmēr viss atkrita, tad parādījās citas lietas, tad parādījās cita pienākuma, tad nebija laiks, un tad tas un tas. Un vienšā šī spēle palika spēlēšu kaut kad. Un tāpēc es izvēršu no visiem spoileriem, un paldies Dievam, es arī esmu spoileriem, jo beigās viss, ko es piedzēju, bija vienreiz, un līdz sevi šīs cīņas man visvairāk patika. Es šo spēli iesaku ikvienam. Tas arī viss, ko es gribēju pateikt. Paldies, ka klausījies un God of War, Kratos. Man vēl jāuzveica pēdējais Valkīrija boss, kur ir karaliena laikam, jā. Es saņemšos. Tikamies vēlāk. Some men like you? No. We are not men. We are more than that. The responsibility is far greater. And you must be better than me. Understand? Say it. I will be better. The power of this weapon, any weapon, comes from here. But only when tempered by this, by the discipline, the self-control of the one who wields it. That is where the true strength of a warrior lies. You must never forget that. Good then. Come.